Tā, ceļamies vai ņemam brīvu? Uz darbu ar kājām vai auto? Burgera komplekts vai dārziņa ar zivi? Randiņš vai vakars ar draugiem? Futbols vai hokejs? Pie Jāņa vai dzīvajā? Latvija vai Dānija? Nu, tas ir skaidrs. Daram! Un bookmakers, pie kura no tiem? Dzīve ir pilna ar grūtām izvēlēm, taču šo izdarīt ir viegli. 1-1 ir sporta totalizators ar augstākajiem koeficientiem Latvijā, kas nozīmē lielākus laimestus par to pašu likmi. Laipni lūdzam 1-1 LV.